Pirmajā pusfinālā mačā šodien Jelgavas hallē tiksies regulārā čempionāta uzvarētāja hokeja klubs Zemgale LLU. Un pretinieku rindās hokeja klubs Mogo. 4-1 prognozē, ka varētu izcīnīt uzvarā Olimpa Sventa 2002. Tagad redzam bīstamu situāciju, rīkstoties Jelgavas spēcīgs ziemiņu metīt. Vēl ir bīstamu situāciju un vārti. 1-0, lūk, Mogo vienībā izvirzās vadībā, izmanto pretinieka kļūdu un caušauj Rihardu Cimermanu ar atlēkušo metienu un Ričards Grīnbergs 1-0. Ričards Benhards dodās uz priekšu, Benhards izsukinam Rīpu Bozēviču, protams, vēl 2 minūtes. Te bīstami met Ričards Benhards. Benhards. Benhards vienmēr izcēlies savu aktivitāti manam kolēģim. Jānim Matulim, žurnālistam, un te arī asu. Tās pārsumiem tieši Ričards Benhards. Jā, nu, lūk, piemērs, turpināšu pa Benhardu. Manam kolēģim Jānim Matulim patīk viņu salīdzināt ar Leo Komarov, latviešu Leo Komarovs. Nu, tas spēlētājs, kur tu gribētu savā komandā, bet netreķiniet. Jā, tieši tā, un līdzīgs spēles manieri ir Benhardam. Spēlēt tajā play-off mačā. Nu, te jāmet pa vārtiem. Ozols. Nu, diezgan, diezgan vēl viens un vārtiem. Un arī ir Galkins. Izgaidā arā to savas aizsardzības zonu. Bet pirmais pēr Rīpas Orniņš. Mēs to zabā malu Līdzbergam. Stāvpies, vēl izlaidās pārtiem. Pēc ar labs moments jāgavē. Mētiens vārtiem spēcīgs. Aizsardzības Galku mētiens slido garām. Hendijāk sargātiem vārtiem. Labs moments, nu šeit vajadzēja, nu nav daudz momentu, bet tagad bīstami! Vēl viens liels iespēja Jānis Straupē! Vienbalzīgi viņi atzina pa sezonas labāko vārtsargu. Lūk, atkārtojums. Nu, šis ir tas Galkina moments, nu par pašu vārtu stabiņu tēlošā. Un te bīstams moments. Atkal atlākos ir Ipa. Kaļķis. Ripa Novikovs, pārst pietur Ripu, visam situāciju pie Anša sargātiem vārtiem. Bet, jā, tev uzmest tur pa vārtiem. Domāju, tā vietā bija Krišlīzards, bija vēl vien visam situāciju, un tikai tagad Henrijam Anšam izvedās piespies Ripu. Ātri nopētīja viņam tas izdevās. Pagaidām bez metieniem tādiem daudziem. Tagad teica pārti! Reiks Razgals dāvs un kungi, Reāls Eskāls kolērāku un būs hokeja klubs Zemgales LLU pirmos vārds šajā mačā. Nu, mazliet akmens novaļās no pleciem hokeja klubs Zemgales LLU komandai. Bet tagad uzbrūk Mogo komanda, kas par sauliec ar Īpu, piespēle Grīnbergam. Grīnberg meties vasalēķi! Un tagad iespēja saulietim! Es tad mēs atkārtojumā. Neskatoties izdarīja mētienu ar nūju. Rihards Cimermans atrodoties uz vēdara izsit saulietim Rīpu. Un ar svaigu četrinieku dodās laukumā Jelgavnieku. Kas par saulietis fizis spēcīgs un dot arī samērā meistarīgs spēlēties. Tas saulietis savainojas roku šķiet. Ļoti nepatīkams savienojums izskatās. Vai plecu nemēksīgi. Kas par saulietis? Jā, nu plecu te lielākoties komandas iestājās par to, lai ir pagarinājums un tad bulīši. Un tagad Rīpu ārtot! Kas par negaidītu moments? Aleksandrs lielais Visockis. 8 minūtes 29 sekundes pirms trešā perioda beigām pirmo reizi šajā spēlē izvirz vadībā mainiekus. Freņš Razgals gūs savus otros vārds. Tie, kas ar šo maču nepārliecināties par ļoti skaistu atgūmu vēlēs mēties vārtiem vārti! Reiks Razgals pirmā reiz šajā mačā panāk divu vārtu pārsvaru un otrie gūtie vārti simbols tieši skaitliskajā vairākumā. Lūk! Tieši no zilās līnijas. Jā, te grīpa Zemgales komandas aizsardzības zonu. Te kļūt vārti! Ļoti rūpja kļūda. 2-3! Mogo komanda samazina starpību līdz minimumam. Un mūrnieks no vārtu priekšu rūpja kļūdījās šeit. Rihards Cimermans, tu pievienēji, ka viņam patīk iziet no vārtiem. Un spēle dāmas un kungi nav beigusies. Man jācerams šī kļūda. Cimermaņa izpildījumā nemaksās Jelgavnieku uz vēl vienu rūpja kļūda. Aiz vārtiem bīstama situācija. Vārti! Kas unikāls, dāmas un kungi! Kas notiek mums šovakar Jelgavas ledus hallē?
Kaut ko tādu sen es nebiju redzējis. Tā zēle! Kas par emocijām? Lielisks hokejs mums šovakar. To Gricinskim. Sāspēle starp hokejistam. Laukumā arī Grīnbergs. Atpietu Rīpu. Mēķiet zodi visam situāciju pie Zemkals ar gatiem vārtiem. Un fantastiskā veidā izdodas Jelgavniekiem glāzes automēt. Ļoti nepatīkams moments atkal. Skatāmies, nu jā, te gandrīz starp padus Želbovskis trāpīja Cimermani. Ar seju bloķēja metienu. Un arī Gads Gricīns mazliet ar nūjas galu trāpīja. Šais līdzīja visticamākais jūs ieraudzīt Iļas Grekovu. Šajā epizodē Patriks Ozels. Labs situācija ir izdodas meties vārtiem. Tomēr nav, kā Aleksandrs Galkins. Lūk, atkārtojums. Lūk, atkārtojums. Nu, nē. Šeit nevarēja redzēt. Man šķiet, ka nē. Spēle joprojām turpinās. Nezamuņa ātrumā. Laurs Rancevs iesdod pretnieku aizsardzības zonā paspiet ar ripu. 2 minūtes, lai iespējams šodien metiens. Nu, jā, drusk jau pa kājām iesita. Klopināšana. Noreiz un šajā mačā dodās noraidīto soļu. Smogo hokejistiem vienētiem, tev arī Pulgāts Gricīnskis. Pats pietu Rīpi, ķerās par metienu vārti. Viss uzvara ir Mogo komandai ar 4-3 pagarinājumā. Mogo komanda vairākumā gūst vārtus. Fantastisks hokeja mačs, dāmas un kungi, nu lieliski spēle. Skatāmies atkārtojumā šo vārdu. Nu, vārtu priekšas Mūrnieks, 74. Numurs. Maina Rīpas virzienu, lūk, Gats Gricīnskis piespēlē Mūrniekam. Un Rīpu triec vārtos Daniels Mūrnieks. Vēlreiz atkārtojums šim momentam. Un Mogo vienībā dramatiskā trillerī izcīna uzvaru.